Čau, ir 133. diena, un šodien es tādās netīrās un diezgan saplāstās drēbēs, bet tādēļ, ka man bija šausmīgs līgums dzērties tieši priekš video, tādēļ es esmu kā parasti. Jo, kā saka, vīriešiem ir trīs veidu drēbes – izjemās, māju un tāds, ar kurām vēl uz veikalu var aiziet. Nu, šīs ir, laikam, māju. Tā izskatās. Bet labi, šodien parādīšu jums triku, kas būs pārsteidzošs. Cerams un patiks. Tad parādīšu jums kāršu triku. Tā, lūdzu izvelc kādu karti. Kā izvelc? Ielago to un parādi visiem pārējiem. Un es sadalīšu kavu četrās vienādās kavrītēs. Ah, un tu ieliec to kārtu kasītē iekšā. Jo mēs viņu tagad neizmantosim, mēs vēlāk viņu izmantosim. Tā, un es tagad šīs kārtas samaisīšu tādos kā mudžmudžos. Nezinu, vai vispār ir tāds vārds. Bet es dažreiz lietoju tādas sarežģītas vārdas, kuras pats mums nesaprot. Lai izklausītos daudz fotosintēzes. Labi, samaisīšu tās kārtas kārtīgi. Tā, un pēdējo reizi vēl kopā. Tā, un tagad mums ir visādas kārtas. Nu, viss kaut kādas. Bet tagad notiks neatkārtojama maģija. Labi, tā ir atkārtojama maģija. Jo es jau šo triku pāris reizes rādīšu, tad atkārtojas. Bet kāda starpība notiks maģija, skatieties. Un vērojiet. Uzspļauju mazliet kārtīm, bet tieši tas bija vajadzīgs. Jo, skatieties, visas kārtas ir atgriežušās parastajā normālajā secībā. Visi kreiti ir normāli, bet pietrūkst viena kārtas. Man izstāsts, ka te kaut kas pietrūkst. Un vai tiešām jums ir kreiti septiņi? Šī ir tā vieta, jo ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skaitīt man mācīja skolā. Un tā uz priekšu visas kārtas ir savā secībā. Peace! To arī var parādīt ar divi pirkstiņiem. Tas nav tā. Skolas ballē. Zēns meitenē. Vai iesidējot? Jā, protams. Jauki, citādāk nav brīvas vietiņas, kur piesēst. Tiekamies atkal rīt.